Prezidents ir mūsu sabiedrības spogulis, un tikai mainoties mums pašiem, mainīsies arī valsts augstākās amatpersonas vērtības, uzsver Latgalē uzrunātie viedokļu līderi. Viņi ļoti cer, ka nākamais valsts prezidents ne tikai būs spēcīgs komandas vadītājs, biežāk uzņemsies iniciatīvu, spēs pamatot sabiedrībā nepopulārus viedokļus, bet arī būs vienkāršs un laimīgs cilvēks. Turpinā Ausmas Prukti Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Ilona Kangizera dzīvo tuvu Baltkrievijas robežai, vada senioru deju kolektīvu, kā arī saimnieko reģionā populārā turisma objektā Laimes muzejā. Tieši Krāslavas novadu un Laimes muzeju Indrā savā pirmajā reģionālajā vizītē pirms 4 gadiem apmeklēja pašreizējais valsts prezidents Egils Levits. Paldies Dievam, ka Indra te ir sākums, Latvijas sākums, un mēs bijām pirmais punkts, uz kuru viņš apmeklēja. Man ļoti patika šitais cilvēks, jo viņš ļoti gudrs ar labu humoru sajūtu tādu, ļoti labi runā. Ilona uzskata, ka prezidentam jābūt līderim, lielam savas valsts patriotam ar principiem. Latvijas bagātība tā ir tauta, un tauta viņa dzīvo ne tikai Rīga, viņa dzīvo arī Pierobeža, arī Krāslava, Indra un Kolka. Viņa arī norāda uz kādu līdz šim neizskanējušu kritēriju – laimi. Vēl viens tāds niens, kas es gribu redzēt prezidentā, lai viņš būtu laimīgs. Mums jau bija gan sportists, gan ārsts, gan filologs, gan jurists. Varbūt kad atnāks laiks, kad varētu būt laimīgs cilvēks, un mēs visi varam būt drusku laimīgāki. Prezidentam noteikti jābūt ar stingru nostāju un pamatotu viedokli jebkurā vidē un situācijā. Tā sarunā par to, kādas īpašības vai rīcība raksturo ideālu līderi, saka Ingars Gusāns. Viņš ir mūziķis sovaļnīgs, kas spēlē un dzied kopā ar dēlu, gan citiem jauniešiem Rēzeknes novada Nautrēnu pagastā, darbojas kultūras namos pie Skaņupults un ir arī pētnieks Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā. Es gribu, lai prezidente ir... Lai es jū redzu, jūtu, ir noteikti ar labu komandu. Tauta caur tiem 100 cilvēkiem ir to tev īvēlies, nu tev joprot. Tev joprot atstot pateikams, labs, nosvārts, gudrs izpaids. Vēl kritērija, kas izskan Latgales viedokļu līderu pārdomās – šarms, spēja pārliecināt un uzrunāt visu sabiedrību. Arī šajā reģionā apzinās, ideālu kandidātu atrast nav un nebūs iespējams. Skaidrs, ka gribētos, lai tas būtu ideāls, kas, protams, nav īspējams mūsdīnos. Jāgrok tas nav īspējams. Tas ir aristokrātiski vienkoršs. Par to, ka aristokrātiski, lai tu vari atbilstoši visur, tā kā uzastoties tur, kur vajag, bet lai tu esi pietiekami vienkoršs, lai tu būtu pieejams arī parastai tautai. Kritiski politiskās norises vērtē neatkarīgās teātra trupas kvadrifrons aktieris Jānis Kronis. Viņš plašāk Latgalē zināms kā šī gada Latgaliešu kultūras gada balvas boņuks vadītājs un keramiķu pujātu dzimtas pārstāvis. Jāspēj būt gana taisnīgam tādā ziņā, ka neskatoties uz savām politiskajām simpātijām būt gan asam, ja nepieciešams, nemēģināt izdabāt saimē un valdībai, ja ir savā rīti kādi, nu, teiksim tā, kādas nepatikšanas, tad uz tām arī reaģēt. Prezidentam ir jāpārvalda svešvalodas ļoti labā līmenī. Jānis Kronis ar humoru sevi lūdz dēvēt par vadošo dīvānu ekspertu Latvijā, un to arī pamatu ar savu viedokli par līdzšinējiem prezidentiem. Protams, visi mēs minam vienmēr Vairu Freibergu, bet nebija arī tā, ka viņa būtu perfektā prezidenti. Nu, tādu prezidentu vienkārši tāds prezidents nepastāv, neviens nav perfekts. Par pēdējā laika prezidentiem katram ir, ko pateikt, kas ir bijis. Man ir nācies nokaunēties viņu vietā. Lai gan arī ar Levita kungas saistītās cerības, viņš ir kopumā man vairāk mazāk licis vilties. Vejonis un Andris Bērziņš, nu, tie ir vēl atsevišķi stāsti. Visi uzrunātie viedokļu līderi turpmāk valsts prezidenta amatā redz arī tādu cilvēku, kas ir vērsts uz rietumu vērtībām, ir labs orators, uzņemas iniciatīvu un rosina pārmaiņas, pat ja tām aktīvi pretojas saima. Ausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.